Mūziķis un personīgās izaugsmes treneris Arsta Rulsmirus viesojās Jēkabpils tautas namā ar lekciju par iedvesmas avotiem, tekstu rakstīšanu un valodas lietojumu. Pasākumā mūziķis dalījās savā pieredzē par to, kā mūs ietekmē gan dzirdētie, gan pašu izrunātie, izdziedātie vārdi. Laikā, kad viņš bija zināms kā populārais reperis Gustavo, viņa dziesmu teksti bijuši diezgan agresīvi, pilni ar negācijām, un tad mūziķis piefiksējas, ka šie teksti vēl un vēlreiz atkārtoti koncertos negatīvi ietekmē viņu pašu. Gan attiecības ar līdzcilvēkiem, gan veselību. To saprotot, viņa radītie teksti kļuva pozitīvāki. Arī mūzika, ko viņš klausās, tagad nes pavisam citu vēstījumu. Arī līdzcilvēkiem viņš iesaka klausīties pozitīvu mūziku, jo vārdi, ko mēs atkārtojam atkal un atkal, mūs attiecīgi ieprogrammē. Visvērtīgāk būtu klausīties tādas dziesmas, kuras atspoguļo pirmkārt, mūsu paša vērtības, tās, kuras mēs esam priekš sevis noteikuši kā kaut ko vērtīgu, un otrkārt, kuras atspoguļot to, uz ko mēs gribētu virzīties. Vienalga, vai tas ir attiecībās vai kaut kādā sevis izjūtās, nevis tas, no kā mēs gribētu bēgt prom, vai tas, kas mums šobrīd ir atpazīstams, no kaut kādas problēmas situācijas vēl kaut kas, vai tas, uz ko mēs gribētu virzīties. Kādi mēs vēlētos kļūt. Vārda spēka atklāsme bija iemesls arī mūziķa vārda maiņai. Vēloties sevi ieprogrammēt uz tādu nākotni, kādu pats iztēlojies, viņš kļuva par Arsta Rulsmirus. Šis vārds sevi iekļauj godīgumu, atvērtību, iniciatīvu un atbildību. Un tad ir vesels lērums īpašību un emociju, kas ir tā kā apakš emocijas un apakš īpašības, kas ir pakārtots šīm. Var intuitīvi sajust to savu nākotnes tēlu, un tieši tāpat šo nākotnes tēlu var intuitīvi pārvērst šādos burtu salikumos, kas ir būtībā skaņas salikums. Viņš tā kā kots kļūst. Viņam nav tāda tieša salikuma, ka šitas burts nozīmē to, tas ir katram cilvēkam ir absolūti unikāli. Personīgās izaugsmes treneris pauž pārliecību, ka mēs katrs varam sevi ieprogrammēt uz tādu nākotni, kādu paši vēlamies, tikai tas prasa regulāru darbu ar sevi, savām domām un izjūtām. Arsta Rulsmirus viesošanās Jēkabpilī bija viens no dzejas dienu festivāla pasākumiem. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzauguvas televīzija.